Starptautisko autokrau pārvadājumu nozare Latvijā piedzīvo krīzi, jo trūks šoferu. Uzņēmēji atzīst, ka Latvijas iedzīvotāji nevēlas strādāt šajā jomā, tāpēc tiek piesaistīti simtiem autovadītāju no Filipīnām, Grūzijas, Indijas un citām trešajām valstīm. Turpina Īveta komisāra Gorodņiči no Zemgales reģionālās televīzijas. Šī gada sākumā nodarbinātības valsts aģentūras uzskaitē bija brīva 1101 kravas automobīļu vadītāja darba vieta. Un pēc prognozēm darba vietu trūkums tuvākajos gados palielināsies. Ja Eiropā šobrīd ir apmēram ap 3 miljoniem kravas transporta līdzekļu vadītāji, tad trūkums šobrīd sastāda nedaudz vairāk par 425 tūkstošiem. Ja, tiek prognozēts, ka nākamo 3 gadu laikā šis trūkums varētu pieaugt līdz 1 miljonam. Iemesls ir tas, ka šoferi sasniedz pensijas vecumu, taču jaunā paaudze nevēlas tik ilgi pavadīt laiku darbā ārpus mājas un arī ārpus Latvijas, neraugoties uz to, ka algas ir ievērojamas pat līdz 3000 eiro mēnesi uz rokas. Rīgas jaunieši, ko tie noteikti negribē, tie meklēs viņiem vairāk pie kompi darbu vai ne, un kaut kur firmās. Man tā bija pievilcība, kad padomu laikā nebija ne mazāko izredžu tikt kaut kur uz ārzemēm. Tāpēc arī mūsdienu jaunieši laikam nekas sevišķi grib iet, jo tagad ir iespējas paņemt nopietnu biļeti un braukt, kur grib. Lai kravas pārvadājumu nozara Latvijā neiznīgtu, uzņēmumi piesaista darbiniekus no ārvalstīm. Pirms kara Ukrainā Latvijā ieradās simtiem šoferu no Krievijas un Baltkrievijas. Tagad autovadītāji jāmeklē citur. Mēs piesaistām arī no Azijas valstīm, no Filipīnas, no Grūzijas ir šoferi. Ja, nu, pat tagad es zinu uzņēmumus, kur arī no Eiropas ja, brauc strādāt cilvēki. Jaunatnei nav interesi, un tāpēc mēs esam spiesti meklēt trešajās valstīs. Vēl viena problēma – dārgie kursi. Lai iegūtu atbilstošas kategorijas, autovadītāja tiesības Latvijā. Problēma ir iegūt tiesības, teiksim, tas tagad ir ļoti dārgi. Tur 1000 vai 2000 kaut kur kopā visi tie kursi un braukšanas un viss, ka tas ir dārgi. Nodarbinātības valsts aģentūrā bez maksas ir iespējams iegūt atbilstošo kravas automobīļu vadītāju apliecību, ja vien atbilst izvirzītajām prasībām. Sākot ar pagājušā gada 12. Decembri, aģentūra organizē arī apmācības bezdarba riskam pakļautām personām, un šobrīd apmācībās var pieteikties un piedalīties arī nodarbinātas personas un pašnodarbinātie. Aizvadītajā gadā aģentūra par valsts budžeta līdzekļiem apmācījusi 763 C kategorijas šoferus un 282 C kategorijas šoferus, kas joprojām nozarē nav pietiekoši. Viens no risinājumiem, ko vēlas panākt kravas pārvadātāji, ir ļaut iegūt tiesības no 18 gadiem. Viņš skolu beidz 17 gados un neviens negaidīs līdz 21 gadam, kad viņš var piesaisties pie stūri. Autopārvadātāju asociācija savās rindās ir uzņēmusi 496 uzņēmumus nodarbinot 120 tūkstošu darbinieku, kur vismaz puse no tiem ir šoferi. Precīzu skaitu, cik Latvijā kopumā ir autopārvadātāji pateikt šobrīd neesot iespējams. Tāpat kā nevar pateikt precīzi, cik trūkst autovadītāju. Iveta komisāra Gorodņiči, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.